All right, thank you, Elīna. As we get ready for our panel. Paldies, Elīna. Mēs gatavojamies un esam gandrīz gatavi paneļa diskusijai, un pirms es kolēģus tad arī paaicinu atpakaļ. Es atgādināšu vēlreiz, ka jūs varat uzdot jautājumus. Mēs centīsimies atbildēt uz maksimāli daudz, un ja arī nespēsim, tad mēs publicēsim arī pēc pasākuma atbildes. Es redzu, ka ir jautājumi saistīti ar procedūrām un citiem jautājumiem. Es domāju, ka tas būs ļoti svarīgi. Ir tas, kādi iepirkumi tiks publicēti nākotnē tuvākajā. Mēs jau dzirdējām daļu no tā iepriekšējās prezentācijas arī no Nacionālās iestādes, ievies iestādes Mārtiņš Blaus. Deva arī strateģisku pārskatu par to, ko mēs sagaidām nākamajā gadā. Jebkurā gadījumā es gribu atgādināt to, ka tas viss ir redzams arī mūsu Rail Baltica mājaslapā. Tagad es gribu aicināt mūsu kolēģis uz skatuves, kuri jau ir ieradušies neorganizētā veidā vai secībā kārtībā, Kristiāna Aiga un Mārtiņš Elīna. Mums arī Zoomā pievienosies Mitmārs, mūsu sistēmu un operatīvā departamenta vadītājs. Jean-Marc, vai varat dzirdēt? Jā, ļoti labi. Labdien. Nu, tad es ceru, ka auditorija ir šeit labi jūs dzird. Es varbūt no skatuves tik labi nevaru dzirdēt. Pirmais jautājums. Iesildošais jautājums ir, kā jūs jūtaties tagad šajā trešajā Rail Baltica Industriju dienas ir tā kā dzimšanas dienā. 3 gadu dzimšanas dienā tā ir. Es teikšu lieliski. Ir lieliski būt šeit. Ir tik daudz tiešām piegādātāju partneru, kas ir arī pieslēgušies un tik daudz intereses tiek tam veltīts, izrādīts. Lieliski, ka esat šeit. Tas ir lielisks projekts un ir brīnišķīgi laikapstākļi. Sāksim. Daži no tiem jautājumiem ir tādi procedurāli, ir viegli uz tiem atbildēt, vai arī jau tie ir atbildēt, vai ir iespējams redzēt, kurš, piemēram, uzvarēs konkursā. Aiga. Protams, tā ir publiski pieejama informācija. Jūs varat atrast šādu informāciju gan mūsu mājaslapā railbaltica.org. Pie attiecīgā iepirkuma, un es arī pieminēju savā prezentācijā Latvijas iepirkumu sistēmā. Jūs varat redzēt visus aktīvos, arī arhīvā. Turpat arhīvā vēl var redzēt arī, kam šis iepirkums ir, kas ir uzvarējis šajā iepirkumā, un tas tad piešķirts un noslēgts līgums. Un treškārt arī Latvijas iepirkuma uzraudzības biroja mājaslapā jūs arī varat redzēt visas publikācijas un visas tās, kuras ir virs sliekšņa. Eiropas Savienībā tieši tad arī par to ir jāpublicē mājaslapā. Tāpēc ir vismaz 4-5 vietas, kur šāda informācija var atrast, izvēloties RVRL kā kritēriju. Bet, ja ir tāda interese no tirgus par šo pārskatu, par noslēgtiem līgumiem, tad iespējams, tad mēs varam vispār arī izveidot kādu atsevišķu mājaslapu pilnīgi, lai būtu vēl caurspīdīgāk. Man šķiet, ka tas varētu būt interesanti, jā. Tas ir saistīts arī ar citiem jautājumiem, kādi mums ir, piemēram, kompānijām, kuras interesē iespējas strādāt kā apakšu uzņēmējiem. Varbūt jūs varat komentēt arī par to. Viens no populārākajiem jautājumiem šobrīd ir tad būtībā rekomendācijas par to, kā materiālu piegādātājiem viņam būtu jāstrādā arī ar līgumslēdzēju pusi, jo e-pastus rakstīt, piemēram, iepirkumu uzvarētāji varbūt ir kādas radošas idejas būtībā, kā iesaistīties. Tas var iesākt kādu diskusiju, un tad mani kolēģi var papildināt. Tā ir viena no lietām, ko mēs saprotam, un saprotam to, kā izaicinājumu. Tas ir tiešām izaicinājums. Kā atgrieznisko saiti tādu esam dzirdējuši, tas nav par piegādātājiem, bet par partnerību, par to, kā tas strādā starptautiski, un
Un tas ir izaicinājums partnerim, līgumslēdzējiem. Mēs jau paši nevaram šo te tirgu kaut kā regulēt vai iejaukties un kā viņus var uzrunāt. Mums, protams, no šī ir jāatturās un ir jābūt neitrāliem. Tas, kā pieminēts iepriekš, mūsu uzdevums un galvenais, ko mēs nodrošinām, ir tātad mēs publicējam informāciju un visur, kur tas ir nepieciešams un iespējams par iepirkumu procedūru, prasībām, noslēgtiem līgumiem, dokumentāciju un arī kompānijas, kuras kvalificējas un uzvar šajos iepirkumos. Par to mēs informāciju arī publicējam, lai saprastu, lai varētu atrast tādā veidā partners. Mēs arī saprotam, kā izaicinājums pastāv starptautiskiem partneriem potenciāli arī, lai atrastu vietējos kādus apakšu uzņēmējus šeit, un tas var būt izaicinājums, es vēlreiz saprotu. Izaicinājumi nepārtraukti cenšamies atrast labāku veidu, kā veicināt sadarbību, bet tas ir tieši tik daudz, cik mēs varam izdarīt, ir, lai mēs neiejauktos formāli vai neformāli, lai mēs tiešām neiejauktos pašā procedūrā vai sadarbībā. Informācija tik tiešām varētu būt atslēga par to, kādus uzņēmumus tad ir jāuzrunā. Un tas ir ļoti svarīgi meklēt informāciju arī par līgumiem, kuri ir noslēgti, tehniskās specifikācijas, kāda ir viņu atbildība, par ko viņi ir atbildīgi konkrēti, materiāli, kādi tur ir nepieciešami. Tad visdrīzāk tas arī ietver sevi no paša partnera, tad varbūt kādu iniciatīvu. Ir jāpēta tā informācija, ko mēs jau esam publicējuši. Ideja, kā apvienot kādā vienā resursā, varbūt ir tas, par ko mēs padomāsim, ka var to izdarīt. Jautājums, kas ir saistīts ar potenciālu arī ar apakšu uzņēmumu un sadarbības iespējām, bet es primāri gribētu to pajautāt arī tāpēc, ka tas bija viens no tādiem jautājumiem, par kuru visvairāk ir izrādīta interese, kas ir vairākas reizes jau pieminēts attiecībā uz reģistrāciju un CCS atjauninājumiem un kontraktiem, tad tas ir tāds divpusējs jautājums. No vienas puses gribētu, lai Žanmarks varbūt vairāk daudz pateiktu, pastāstītu no šita satura viedokļa, no iepirkuma viedokļa, tad Aiga varētu iesaistīties un prezentēt, kādi varētu būt nākamie soļi. Ja es drīkst, es patiesībā gribētu sākt, jo tad Žanmarks var arī vēl papildināt. Attiecībā uz iepirkumu kā tādu, tad man šķiet, ka jau vairākās prezentācijās esam jau dzirdējuši. Ķerī, Mārtiņš, viņi prezentēja, kur mēs šobrīd atrodamies, un lai atgādinātu vēlreiz abas šīs lietas, abi šie iepirkumi notiek. Tas ir enerģiju apakšsistēmas, un mums ir šobrīd otrais posms iepirkumam. Mēs arī sagaidām pieteikums jau nākamā gada pašā sākumā. Tas nozīmē 2027. gada 3. ceturkšņa vidū mēs jau runāsim par elektrifikāciju visā Rail Baltica, visos Rail Baltica posmos, visā garumā. Un par CCS tad tas turpinās, un mēs ar nākamo posmu gribam atklāt, tam jānotiek arī šogad, un mēs varam to tad veikt un līgums pabeigt, līgums tos veikt nākamajā gadā. Jean-Marc? Yes, maybe I can just add that this contract, these two procurement for electrification. Par elektrifikācijas un CCS kontrolas sistēmām. Tad Igaunija, Latvija, Lietuva, tas ir tāds brīvs iepirkums visām 3 valstīm šīm sistēmām, kas būs visas Rail Baltica garumā. Ir svarīgi paturēt to prātā, jo ko tas nozīmē, jo tieši to, ka tas ir tas vienojušies elements būtībā starp dažādām valstīm. Paldies! Nākamais jautājums ir adresēts Elīnai. Kompānijas, kuras interesē iespējas sākt piedalīties vai piedalīties iepirkumos,
viņi redz kādu potenciālu vai potenciālos virzienus, kurus viņiem atbilstu viņu uzņēmumu darbībai, kā viņi var kā viņi var tā kā padot par sevi ziņu, vai ka viņi ir ieinteresēti, varbūt ir kaut kāds iespējams, varbūt kaut kā sakomunicēt vai tirgus konsultācijas, kāda ir procedūra? Of course, at what stage is the procurement? Is it announced or is it like pre-stage, like you mentioned, the Linda market Tas ir consultation? atkarīgs no tā, kādā posmā ir pats iepirkums, vai tās ir arī tirgus konsultācijas vēl, bet ja ir jau publiski izziņotas tirgus konsultācijas, tad visa informācija ir pieejama mājaslapā. Parasti ar e-pastu konkrētai personai tad var arī interesēties un vienu vai vairākus pārstāvis norīkojot no uzņēmuma. Tad, protams, ka konsultācijas, iepriekšējās konsultācijas tirgu, jā, ir iespējams. Mēs jebkurā gadījumā sūtām informāciju komunikācijas komandai vai kādam, kurš plāno visu šo iepirkumu procesu. Un tad var sazināties. Ja es gribētu vēl pateikt, ka mums ir jaunuma lapa, kas ir arī ļoti svarīgs elements informācijas apmaiņai piegādātājiem, kur viņi var to meklēt. Varbūt tā ir, ja tās ir tirgus konsultācijas, tad mēs arī par to informējam mūsu jaunuma lapā. Tātad tā ir iespēja, kā vēlreiz iesaistīties un konsultēties ar mums. Un šeit gan es arī vēlētos kaut ko pateikt, ka tad, kad iepirkuma plāns ir publicēts, tad jūs redzat, ka plānā ir, piemēram, ka būs šāds iepirkums jau gada laikā. Esat atraduši šo informāciju, tas ir gada sākums, piemēram, jūs varat, un tas, ka jums vajadzētu darīt, ir nosūtīt informāciju par savu uzņēmumu realbaltica.org, procurement@realbaltica.org, un tad mēs varam jau uzreiz jūs iekļaut sarakstā ar tirgus konsultācijām, ja tādas notiks, un tad vai varētu par tādu iespēju arī jums runāt. Manuprāt, šāda atbilde bija ļoti visaptvaroša. Nākamais jautājums ir adresēts Kristianam. Man šķiet jums patiks šis jautājums. Un jautājums ir par to, kādi jūs esat ieviesuši materiālu piegādes vai darbu līgumos, kādas tieši par konkrētiem punktiem bija runa. Mums ir jākontekstualizē, lai nebūtu tik specifiski, jo bija runa tiešām par konkrētiem materiāliem vai indeksāciju. Tas ir kaut kas, tas mums ir jāiekļauj, bet tie ir procesi, kas ir diezgan gari, bet varbūt jūs varat komentēt, kāpēc tad izmaiņas stratēģiskā un šajā līguma pieejā vispār notiek tik ilgi. Abus tematus tad aptvērsim uzreiz. Es daudz ļoti specifiski nerunāšu par kaut kādu konkrētu elementu. Mums ir dažādi risinājumi atkarībā no līguma. Viens ir materiāla līgums, kā piemēram, mēs esam jau tad runājuši, kāds no kolēģiem var precīzāk pastāstīt par to, kā mēs tur ņemam vērā dažādas indeksāciju un materiāla izmaksas, bet tas, ko es arī pieminēju prezentācijā, ir svarīgi tirgus atgriezniskā saite un sadarbība tādā vispārīgā līmenī, pirmkārt, lai saprastu, kādas mums ir problēmas, varbūt, vai kādi jautājumi, kuru vajadzētu tur risināt, nav tāda labākā risinājuma indeksācijā. Jautājums ir būtībā par to, cik daudz vēl riska pastāv, kad ir piemērot šādu indeksāciju, vai mēs varam atrast optimālāko risinājumu konkrētajam līgumam. Un te mēs esam ļoti atvērti arī pret rekomendācijām. Ir daudz risinājumu, ko mēs esam ieviesuši un arī domājuši, bet ja kāds no partneriem vai sadarbības jau līgumslēdzējiem viņiem ir kāds risinājums un tas lieliski strādā, mēs esam atvērti tam, lai mēs par to arī uzzinātu un lūdzu sazinieties ar mums un mums ar vislielāko prieku pārunāsim arī to. Indeksācijas mehānismi kopumā tur ir jāzina
konkrētā līgumslēdzēja specifikācija, tātad kāda ir pašmaksā, kādi ir dažādie mainīgie, darba spēks, materiāls, betons vai kaut kas tam līdzīgi. Tātad mēs skatāmies, kāda ir proporcija, kāda ir riski, un tas ir tas, ko mēs risinam. Un to mēs ar dažādām variantiem veicam dažādos līgumos. Un, ja mēs runājam par risinājumiem un stratēģijām, un kā arī diezgan lēni tas notiek, kā tik pieminēts jautājumā, jā, projekts ir tiešām ļoti apjomīgs un ir prakse, kas pastāvēja Baltijas valstīs jau pirms šī projekta, un projektam attīstoties un augot arī cilvēki tātad attīstās un lēmumu pieņēmēji ir atvērtāki dažādām specifikai, un mēs arī noskaidrojam labākus veidus, kā kaut ko darīt. Tas, kas mums ir jāpatur prātā, tas ir tas, ka tas ir viens no projektiem, kas tādā mērogā Baltijas valstīs nav ticis realizēts, un līdz ar to nav līdzšinējās pieredzes un zināšanu, kā to vislabāk realizēt. Un, kad mēs realizējam projektu, mēs sazinamies ar vislabākajiem ekspertiem visās Baltijas valstīs un vēl arī ārpus Baltijas valstīm. Mēs sapulcinam kopā, mēs runājam gan ar tirgus pārstāvjiem, gan kolēģiem Eiropā, lai noskaidrotu, kādi labākie veidi, kā strādāt, bet tas viss aizņem laiku un lēmumu pieņemšanu, un, protams, projekts attīstās darba gaitā. Tā kā tā ir tāda dabīga attīstība, un šis jautājums par to, kāds šāda veida projekti attīstās, un ņemot vērā izaicinājumus, ar ko mēs saskaramies, un to, ka Baltijas valstis pirmo reizi saskaras ar šādu mērogu projektu, tad es gribētu teikt, ka mums diezgan labi iet, diezgan ātri iet uz priekšu, un šobrīd mēs pielietojam stratēģijas, kuras, ja nebūtu visi šie izaicinājumi, kas būtu tirgu, un ja mēs paskatītos pirms pāris gadiem, tad tas būtu neaptverami. Tā kā es domāju, ka mums šai ziņā mēs ļoti labi progresējam. Bet varbūt kāds kolēģis par indeksāciju gribētu pakomentēt. Jā, pavisam īsi. Pārunas diskusijas un šī indeksācija ir pārunu tēma, un mēs satiekamies iepirkuma fāzē ar līgumslēdzēju pusēm, un mēs apspriežam, kas varētu būt vēlamais veids, ieteicamākais veids, jo tāpēc, ka tirgi mainās, vienam materiālam ir tādi aspekti, citam materiālam citi aspekti, un arī indeksi atšķirās. Tā kā mēs runājam par apspriedi, par diskusijām, par apspriedēm, un nākam klajā ar risinājumu, kas atbilst vislabāk šai situācijai, bet, protams, ka jāsaka, ka nav ideālā indeksācija, jo, kā Kristians jau teica, mums ir riski, kurus mēs varam kontrolēt un kurus mēs nevaram kontrolēt, kur mēs vienkārši rīkojamies vienā vai citā veidā. Tagad mēs pieskarsimies būvmateriālu cenām. Tātad Rail Baltica iegādājas iepirkumos konsolidētā veidā visam projektam būvmateriālus. Tātad, Mārtiņ, vai jūs pakomentēsiet par šo? Tātad, vai visam projektam būvmateriālus iegādājas? Un jautājums no Valērija praktisks, kā viņš saka, ja es esmu tērauda uzņēmums Latvijā ar pieredzi, atbilstošu pieredzi, kur mums ir jāvēršas, lai kvalificētos. Es domāju, ka šis ir saistībā arī varbūt ar apakšuzņēmēju statusu. Jā, tās ir divas tēmas un atbildēt uz abām. Jā, par konsolidētiem materiāliem. Mēs esam ļoti tuvu, lai jau pabeigtu iepirkumu procesu, un visi šie materiāli, kas tika norādīti manā prezentācijā, 5 no tiem ir jau apspriedas fāzē, un agrāk vai vēlāk mēs jau slēgsim šīs pārunas, un esam ieguldījuši ļoti daudz piepūli apspriežot ar piegādātājiem dažādus jautājumus, arī indeksāciju, un lielākoties mēs jau esam gatavi
prasīt un piedāvāt ražotājiem iesniegt savu noslēguma pieteikumu, piedāvājumu. Un kā manā prezentācijā jau tika rādīts, mēs jau nākamajā gadā arī lielāko daļu no šiem līgumiem parakstīsim. Tā kā viens pat varētu būt jau ātrāk, jau šī gada beigās. Un otrās jautājums par vietējo ekspertiem, kas darbojas metināšanā. Mums šobrīd nav tāds konkrētais iepirkums būt par ģenerālu līgumslēdzēju šiem darbiem. Varbūt, kad nākotnē parādīsies šādi darbi, bet visticamāk, ka Kristians varbūt varētu atbildēt uz šo jautājumu, varbūt no strateģiskā skatu punkta. Un saprotot arī praktiskumu, mēs nodrošinām iespējas piegādes sanāksmēm visām iesaistītajām pusēm, kur piedāvāt tādas iespējas, un, protams, mums ir ierobežot resursi, bet iespēja robežās mēs cenšamies nodrošināt šīs iespējas, cik vien mēs varam. Bet runājot par šādiem specifiskiem darbiem, tad jautājums ir par apakšuzņēmējiem. Un šeit pieeja būtu tāda, ka jūs noskaidrojat, kas ir galvenie līgumslēdzēji, ja mēs runājam par dažādiem tērauda elementiem un metināšanu, un kur varētu iesaistīties, vai nu tas būtu, pieņemsim, saistībā ar struktūrām un kādiem civiliem darbiem, vai arī staciju būvniecībā un tam līdzīgos darbos, kur tas varētu būt nepieciešams. Tātad jautājums pirmkārt būtu, kas tad ir galvenie līgumslēdzēji, un tad es arī piedāvātu vietējām metināšanas uzņēmumiem, kuriem ir zināšanas par to, kas būvniecības darbos ir galvenie uzņēmēji, un tad atrast veidu, kā piedāvāt sniegt vērtības piedāvājumu šiem ģenerālu uzņēmējiem, ar kuriem mēs sadarbojamies, un tas varētu būt veids, kā piedalīties Rail Baltica, jo visticamāk, mums nebūs šīs metināšanas paketes iepirkumos kā atsevišķa vienība. Labi, nākamais jautājums ir Žanmar. Labi, es to jums sūtu, jo šis jautājums ir saistīts ar operacionāliem jautājumiem. Iespējams, ka mums atbildi šobrīd vēl nav, bet iespējams, ka jūs varat pakomentēt. Tātad Džulija prasa, kāda veida biļešu sistēma būs? Vai būs iespēja iegādāties biļetes ērti un ātri? Jā, es domāju, ka mums šajā posmā vēl biļešu iegādes un biļešu sistēma vēl tikai tiek izstrādāta. Mēs skatāmies uz dažādiem tehniskajiem aspektiem un bet attiecībā uz kopējām nostādēm, attiecībā uz biļešu iegādi, tad skatoties uz pasažieru pieredzi, mēs joprojām skatāmies uz dažādām funkcionalitātēm un diskusijām ar visām trijām valstīm, bet es domāju, ka mēs varam teikt droši, ka mēs saprotam, ka Rail Baltica būs veiksmīgs projekts, ja mēs maksimāli piesaistīsim daudz pasažierus, tiešām nodrošinot raitu pakalpojumu Rail Baltica, un šeit mēs runājam gan par ātrumu, reģionāliem vilcieniem, bet arī vietējiem vilcieniem, un šeit mēs strādājam arī pie šīs biļešu sistēmas. Jā, paldies, un es gribētu teikt, ka pēdējais jautājums ir Elīnai. Jūs prezentējāt ļoti interesantā veidā, kā jau agrīnā fāzē piesaistīt piegādātājus, bet tomēr mums ir vēl jautājumi, tātad kā iesaistīties. Tātad mēs jau dzirdējām, vispirms jūs parādāt savu interesi no savas puses, bet tas, protams, nav vienmēr gadījums, ka ir šī konsultācija fāze. Vai jūs varētu pakomentēt, tātad kā
notiek, vai vienmēr ir šī konsultācija fāze, vai arī kuros gadījumos tāda ir un kuros gadījumos nav. Tagad nav obligāti veikt šīs tirgus konsultācijas, kas ir galvenokārt saistīts ar iepirkuma komisiju vai to ietver. Un parasti tirgus konsultācijas tiek organizētas gadījumos, ja tās var palīdzēt izstrādāt dokumentāciju labākā kvalitātē. Ja ir kādi kritiskie jautājumi, uz kuriem ir jāatbild, vai arī otrajā gadījumā, ja, piemēram, iepirkuma komisija redz, ka konkurence nebūs pārāk plaša, tad būs tikai daži, kas pieteiksies, un tad mēs skatāmies uz citiem kvalifikācijas kritērijiem, lai ļautu tātad un dodam iespēju tirgus dalībniekiem sniegt atgriezenisko saiti. Tātad atbilde ir nē, tās nav obligāti, bet tirgus izpēta gan būs visos gadījumos. Tas ir kā neatkarīga daļa. Un, ja ir interese, tad vienmēr ir vērts vērsties pie iepirkuma departamenta, un, ja ir kaut kāda interese iegūt informāciju, mēs ar prieku identificēsim, informēsim, sniegsim atgriezenisko saiti, vai būs vai nebūs konsultācijas. Tas ir gadījums pēc gadījuma. Un es arī gribētu mazliet pavisam citu punktu šobrīd pacelt, kas ilgtermiņā varētu būt noderīgs. Mums ir unikāls projekts. Tas ir vienīgais tāds Baltijas valstīs, kas pulcina kopā starptautisko un arī vietējās zināšanas. Mums Baltijas valstīs bieži vien nav speciālisti un eksperti pār ātrgaitas dzelzceļa tēmām. Līdz ar to mums šīs zināšanas ir jāiegūst no kaut kurienes citurienes. Mums ir starptautiskie uzņēmumi, kuriem ir fantastiskas zināšanas, bet savukārt atkal viņiem nav šīs vietējās specifiskās zināšanas. Un tas mums dod iespēju radīt dažādas partnerības, kas ir attīstījušās un kuras mēs arī veidojam. Bet, lai nokļūtu līdz šīm partnerībām, lai izveidotu komandu, kas var piedalīties šajos iepirkumos un kļūt par līgumslēdzēju, tad uzņēmumiem, tīpaši vietējiem uzņēmumiem, nav jāgaida, ja viņi redz, ka ir kaut kāda iespēja, un varbūt viņi specifiski neatbilst prasībām vai nav visas zināšanas. Vienalga, viņi var izrādīt iniciatīvu un atrast kādus starptautiskos partnerus. Tas pats attiec arī uz apakšuzņēmējiem. Jums nav nepieciešams gaidīt, kamēr ģenerāla uzņēmējs jūs atrod. Tas darbojas divpusēji. Un šis projekts sniedz fantastisku iespēju reģionālajām vietējiem uzņēmumiem mācīties un izaugt. Un pēc vairākus gadus, kad jūs būsiet auguši un attīstījušies, tad arī šis tirgus būs ieguvējis. Tātad šī projekta noslēgumā, šī projekta ietvaros ir iespējams iegūt zināšanas, kas būs noderīgas varbūt citos projektos šajā reģionā. Līdz ar to es aicināšu piegādes tirgumu būt proaktīviem, parādīt iniciatīvu un mācīties, jo bieži vien mācīties nākotnē tas ir daudz labāk nekā varbūt vienkārši iegūt šo vienu līgumu. Jā, es domāju, ka šis bija lielisks noslēguma šāds apgalvojums, ka šim centieniem ir jābūt no abām pusēm, kā jebkurās attiecībās. Tātad no vienas puses piegādātājiem jāizrada iniciatīva un jābūt aktīviem, un no otras puses mums kā projektam arī ir jānodrošina, ka informācija ir pieejamāka un caurspīdīgāk pārskatāmāk. Es domāju, ka ar šo arī mēs varētu beigt šo paneļu diskusiju. Paldies jums par jūsu ieguldījumu. Žanmārk, paldies arī jums, ka pievienojāties tieši saistē. Paldies!